Bezdarba līmenis Latvijā pēdējā pusotra gada laikā ir ievērojami samazinājies. Šobrīd darba meklētāja īpatsvars ir 14,3%. Tomēr bezdarbs Latvijā joprojām ir viens no augstākajiem Eiropas Savienībā. Vērtējot darba meklētāju struktūru, jāsacina, ka ļoti augsts ir ilgstošo bezdarbnieku īpatsvars, vairāk nekā 40%. Ilgstošo bezdarbnieku vidū lielai daļai cilvēku prasmju un izglītības līmenis neatbilst darba devēju vajadzībām. Centrālās statistikas pārvaldes dati liecina, ka iedzīvotāju vidū ar pamatizglītību, kā arī jauniešu vidū, bezdarbs ir tuvs 30% robežai. Situāciju var mainīt aktīvās nodarbinātības pasākumi, kvalitatīvi profesionālās apmācības kursi, kā arī izglītības sistēmas pielāgošana darba tirgumu. Tālāka bezdarba mazināšanās būs atkarīga no tā, kā valsts risinās šo tā saukto struktūrālā bezdarba problēmu.